Saskaņā ar Veselības ministrijas informāciju papildu finansējumu veselības nozarejas saņemšanas laika grafiks paredz, ka jūnijā un jūlijā sākotnēji tiks veikta finansējuma pārdala 57 miljonu eiro apmērā no nozaru ministrijām. Savukārt līdz šā gada decembra beigām būs pieejams atlikušais finansējums no rezervētajiem 140 miljoniem eiro, kas tiks sākti no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem un citām valsts budžeta programām. Veselības ministra Līga Meģelsona akcentē citēji: svarīgi, lai katrs eiro no veselības aprūpē piešķirtā finansējuma nonāktu līdz pacientam. Citādi beigas. Bet vai tā patiesi arī būs? Par to šorīt saruna Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja Saimas deputāti Līgu Kozlausku. Labrīt! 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 Jā, drīz jūlijas jau būs beidzies, un ja tas laika grafiks tik tiešām paredz, ka līdz jūlija beigām pārdalītos 57 miljonus eiro no dažām ministrijām par labu veselības aprūpē, vai tas automātiski nozīmē arī to, ka ir skaidrs, kad veselības aprūpes saņem šo finansējumu un reāli iegūs, un vai to veselības ministrija ir skaidrojis nozarei, organizācijām, ārstiem, kad tad tas notiks? Nu, tas droši vien būs dažādi katrā nozares daļā, var tā teikt, jo par primāro veselības aprūpi mums ir zināms tik daudz, ka pirmām kārtām mums katru pārnedēļu notiek darba grupas sanāksmes ar veselības ministriju. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka teiksim, šie 10% no 57 miljoniem, kas bija domāti primārai veselības aprūpei, vismaz hipotētiski ir paredzēti. Tie sadalīsies pamatā uz caur kapitācijas naudu uz 4 mēnešiem, attiecībā uz katra pacienta, uz katra ģimenes ārsta reģistrēto pacientu skaita. Un vai tieši tā būs? Gribās jau cerēt, ka kaut kas notiks, lai gan man diemžēl jāsaka, ka šie gan 140 miljoni, gan šie 57 miljoni pirmā daļa ir tomēr tāds šī gada atkal kārtējā vienreizējā piešprice veselības aprūpē. Un tas gan ir atkal ļoti, gribu teikt, nožēlojami, jo mums nav joprojām ilgtermiņa tādas pēctecīgas veselības aprūpes politikas programmas. Mēs katru gadu, gan sākumā, gan gada sākumā, gan vidū, gan beigās cīnāmies par papildus naudu. Īstenībā mēs patiesību sakot nezinām, ko tajā mirklī, piemēram, gada beigās vēl vajadzēs nosekt. Tas nozīmē, ka gan stacionāri, gan ambulatorā aprūpe, gan laboratorijas, gan pārējo izmeklējumu veikšanā mums ir tāda ļoti liela nestabilitāte. Vai pacienti saņems un cik saņems, vai tas būs tā kā parāda sekšana. Tā kā īstenībā mums ir tāda ļoti liela nestabilitāte un neskaidrība. Atnāks valdība pamatā no apvaļinājuma augusta vidū, tad redzēsim, jo lielākā problēma ir tāda, ka augusta beigās, septembra sākumā jau būtu jābūt skaidram nākošā gada veselības aprūpes budžeta aprisēm. Tam būtu jābūt skaidram, lai mēs zinām, kā mēs dzīvosim nākošu gadu. Un ne jau tikai mēs, ārsti vai māsas, bet galvenais, vai mūsu pacients saņems valsts apmaksātu veselības aprūpes pakalpojumu. Jā, tas ir ļoti būtisks. Jo mēs jau esam visā vienā laivā. Tas ir ļoti būtisks jautājums, un mēs par to arī, protams, lēmumu pieņēmējiem, politikas veidotājiem turpināsim jautāt. Bet jūs minējāt, tātad papildus finansējums pārsvarā pārdalīts ar kapitācijas naudu. Ko tas konkrēti nozīmēs katram pacientam, katram jūsu pacientam, kas pie jums dosies? Manam katram pacientam tas nozīmēs, ka es turpināšu pieņemt pacientus tāpat kā līdz šim. Es vienīgais tāds, jāsaka, no veselības ministrijas patreiz uz šiem 4 mēnešiem ir tāds kā noteikums, ka ir jāsasniedz rezultatīvais rādītājs, tas nozīmē vairāk kā 10%, jāuzaicina savi pacienti, kas nav bijuši uz ģimenes ārsta apskatēm pēdējos 3 gadus. Mums šajā kapitācijas naudā papildinājumā nav paredzēts tātad atsevišķi trešais palīgs, jo šī nauda
nenosec šo papildus darbinieku algu. Tāpat arī šī kapitācijas naudā ir ielikts tas, kas bija iepriekš runāts, ka būs šie 2,2 miljoni elektroenerģijas un inflācijas sadārdzinājuma sekšana. Tā kā viss tagad ir salikts vienā katlā uz šiem 4 mēnešiem, un tātad joprojām arī bez šīs naudas es gribu teikt, ka pacientiem ir jānāk pie ģimenes ārsta gan uz profilaktiskajām apskatēm, gan uz skrīningiem, kas mūsu valstī ir 4 no valsts puses apmaksāti. Tas ir zarnuvēža skrīnings, prostatas vēža skrīnings, zemdeskakla vēža skrīnings un krūts vēža skrīnings noteiktajās vecuma grupās. Tā kā īstenībā par šiem 4 mēnešiem es gribu teikt tā, ļoti ceru, ka arī veselības ministrija, arī masu mediji iesaistīsies šajā savā veidā ātrajā, diemžēl neregulārajā, bet ātrajā kampaņā, lai pacienti nu nāktu, izmantotu ģimenes ārsta un valsts dotās iespējas. Tas nozīmē atnākt uz profilaksi, neielaist vēzi, laikās varbūt pamanīt kādu citu kronisku slimību, ieskaitot citu slimību. Tā kā vienkārši visi esat aicināti. Jā, es domāju, gribēju precizēt par šo ģimenes ārstu praksi un par šo trešo darbinieku, ko arī pieminējāt. Vai tas sanāk, ka šobrīd un turpmāk īsti nav nodrošināms šis trešais darbinieks ģimenes ārstu praksēs? Un vēl būtisks jautājums, vai ar pašreizējiem resursiem šos kvantitatīvos rādītājus, kas ir uzstādīti no ministrijas puses, ir reāli sasniegt? Droši vien, ka īsti nav ļoti labi jūs arī pateicāt kvantitatīvie rādītāji, jo šie kvantitatīvie rādītāji uz 4 mēnešiem neparādīs īstenībā kvalitāti. Tas jau ir ikdienas mūsu darbs, gan profilakse, gan hronisko akūto pacientu ārstēšana. Un par trešo papildus darbinieku skaidrs, ka par šo finansējumu mēs viņu uz īstermiņu, uz 4 mēnešiem nevaram pieņemt. Mēs nevaram, tas ir īstenībā nav cilvēcīgi arī pret to iespējamo darbinieku uz noteiktu īsu laiku viņu pieņemt, un pēc tam man vienalga būtu jāmaksā gan atvaļinājuma nauda no savas prakses naudas un tā tālāk, kā tas bija arī Covid pandēmijas laikā. Tā kā tas nav tas ceļš, kādu mums vajadzētu iet. Papildus darbinieku piesaiste. Tāpat tās kā lauku atbalsta koeficients, kas ir paredzēts nākošā gada finansējuma prioritāšu plānā veselības ministrijai. Vēl trešais uzdevums ir šī papildus arī finansējuma palielināšana uz prakšu elektroenerģijas, kā jau es teicu, un inflācijas sadārdzinājumu. Un ceturtais mēķis prioritāšu sarakstā ir šī aizvietošana, lai ģimenes ārsti varētu aiziet normālā kārtā vasarā atpaļinājumā. Jā, tie ir nākošā gada plāni. Šī gada plāns ir diemžēl īsais, vienreizējais uz 4 mēnešiem. Un skaidrs, ka kvalitatīvie rādītāji, es tam īsti neticu, ka tas dos kādu rezultatīvu kvalitāti pēc būtības, ja? Jo mūsu ikdienas darbs jau tā ir patreiz ļoti, ļoti noslogots. Un varbūt vēl pēdējais, ko es gribētu pieminēt, kādēļ šie 4 nākošā gada prioritātes plāni gan ir ļoti svarīgi. Patreiz gan Pasaules veselības organizācija, gan Eiropas ģimenes ārsta organizācijas spriež par vienu fatālu, katastrofālu jautājumu par, mēs vēl neesam īstenībā pat šādu terminu dzirdējuši, reģionos paliek medicīnas tuksneši. Tas nozīmē, ka pacienti lauku reģionos, sevišķi saistībā ar attālumu no Rīgas pierobežā, visā drīzumā var palikt vispār bez ne tikai veselības aprūpes, bet primārās veselības aprūpes, un tas nu gan ir Tas ir tiešām katastrofa. Pavisam īsts jautājums. Gada pirmajā pusē, kad mediķi cēla trauksmi par to, cik vispār būs pieejami veselības aprūpes pakalpojumi un jau arī bija problēmas ar izmeklējumiem, publiski izskanēja no vairākiem ģimenes ārstiem, ka Nacionālais veselības dienests
pārmet, ka pārāk daudz ģimenes ārstu sūtot uz asins analīzēm. Nu, kas tobrīd bija viens no tādiem pieejamākajiem un ātrākajiem izmeklējumiem. Kā šobrīd ir joprojām no Nacionālā veselības dienesta, tiek arī kāda kritika saņemta? Nu, tā, ļoti konkrēta kritika netiek saņemta, bet mēs tiekam brīdināti par to, ka valsts laboratorijas pakalpojumi tiešām var izbeigties. Un izbeigties jau šī gada nogalē, septembris, oktobris. Un tas ir tiešām arī, man jāsaka, ka katastrofāli, jo analīzes, tas ir pats vienkāršākais izmeklējums, ar ko mēs varam, nu tomēr gan no vienas puses, gan nomierināt to pacientu, ka viss ir kārtībā, sevišķi pēc Covid-pandēmijas laika, kad ļoti daudz ir mājasēdē bijuši un ļoti daudz ielaistas slimības. Un otra lieta, ka caur asins analīzēm tomēr ir daudz arī skrīningi. Tie paši, piemēram, prostatas vēža skrīnings, sirds veselības, cukura diabēta skrīnings. Un ja es iedomājos, ka patreiz tās lietas varētu septembrī vai oktobrī beigties, nu, man ir ļoti žēl, jo no šiem 57 miljoniem, cik es zinu, valsts laboratorijas pakalpojumiem nauda nav paredzēta. Nedaudz ir paredzēta valsts kompensācijas medikamentiem. No vienas puses sanāk, ka ģimenes ārstiem jāizpilda kvantitatīvie rādītāji, no otras puses Nacionālais veselības dienests brīdina par to, ka analīžu kvotas, tā teikt, varētu izbeigties. Ļoti saudabīga situācija, un mēs arī turpināsim, protams, tai sekot līdz, mēs izstājāsim politikas veidotājus un lēmumu pieņēmējus, bet šorīt teiksim paldies jums par sarunu un izturību darbā. Paldies par sarunu, paldies mediķiem. Jums arī. Paldies. Paldies, Līga Kozlovska, Latvijas lauku ģimenes ārstu asociācijas vadītāja, arī Saeimas deputāte.